Pētnieciskā žurnālistikas centra Rebaltika dokumentālais seriāls Šķelšanās sastāv no četrām sērijām. Un šī projekta īstenošanai redakcija bija ieguvusi valsts budžeta līdzfinansējumu no Mediju atbalsta fonda caur sabiedrības integrācijas fondu piedaloties konkursā. 127 eiro un 5 centus Rebaltika fondam atmaksājusi par apdrukām uz Mediju telts krievu valodā, lai arī pārkāpumu žurnālistas neatzīst. Skaidroties šajā projektā nācies daudzām iestādēm. Bija ļoti daudz arī gan iesniegumu no policijas, gan no KNAB, no dažādiem cilvēkiem, kas ir neapmierināti ar šo visu, ko mēs esam uztaisījuši šajā seriālā. Tomēr visnopietnāk vērtējams fonda aicinājums Mediju atbalsta fonda vērtēšanas komisijas locekļiem vērtēt, vai noslēdzošā sērija, kurā Rebaltika atspoguļo darbu politiskās partijas, Latvija pirmajā vietā Saeimas frakcijā atbilst projekta mērķim. Un vai šī sērija nepārkāpj konkursu? Kursa nolikumu, saskaņā ar kuru fonds neatbalsta uz politiska spēka tēla veidošanu vērstus pasākumus. Kāpēc jūs tieši ceturtajai sērijai par politisko tēlu, ja politiskās partijas bija katrā citā sērijā arī un arī citas? Kāpēc tieši par šo? Tieši tā, vienkārši mēs skatāmies, vai tas, kas ir rakstīts projekta pieteikumā. Ja projekta pieteikumā projekta iesniedzējs paši apraksta par katru sēriju, ko viņi tur darīs, ko viņi rādīs. Bet tieši par šo, tāpēc, ka Lesters kaut ko uzrakstīja, ka viņam nepatīk vai kā? Nē, tas nav no ārējas ietekmes. Tiesa SIFā nonācis Aināra Šlesera iesniegums Saeimas pieprasījumu komisijai. Kā norāda Rebaltika, no medija var prasīt atskaites par finanšu izlietojumu, taču redakcionālā neatkarība nav atcelta. Analizēt partiju rīcību un darbus, tajā skaitā kritiski, arī ir žurnālistu uzdevums, turklāt seriālā parādītas arī citas politiskās partijas. Mums šobrīd izskatās Rebaltika, ka SIF apzināti mēģina dažādiem variantiem, dažādās iestādēs vai pie šīs komisijas locekļiem atrast kādu iemeslu, ka Rebaltika rīkojusies nepareizi, veidojot šo konkrēto sēriju. Un kāpēc mēs par to ceļam jau šobrīd trauksmes zvanus un kāpēc tas mūs uztrauc? Ja SIF izdosies atrast kādu, kurš pasaka, ka tur kaut kas nav kārtībā, tad viņiem ir iemesls atprasīt mums visu to budžeta naudu. Es teiktu, ka medijiem ir tiesības pašiem izvēlēties tēmas, ar ko viņi strādā. Viņiem ir tiesības iedzināties ar atsevišķu politisko partiju darbībā. Un līdz ar to tādu iemeslu, kāpēc tur pastiprināt interesēties par to, ko žurnālisti ir darījuši, neredzu. Un tas, manuprāt, ir tāds nepatīkams signāls par to vidi, kurā žurnālistiem ir jāstrādā. Turklāt tas noticis īsi pirms žurnālistu raksta publicēšanas par partijas Latvijas attīstībai finansēšanu. Mums tas arī rada tādu diskomfortu sajūtu, ka mums tikko ir bijis pētījums par vienu politisko partiju, un tad dzīvesbiedri šīs politiskās partijas vienam no līderiem viņas iestāde veic šādu pārbaudi. Nē, tam nav nekādas saistības ar Latvijas attīstībai darbību. Tikmēr divi kultūras ministrijas pārstāvji, kas aicināti sniegt vērtējumu līdz šai ceturtdienai, to darīt atteiksies, jo konkursa vērtēšanas komisijas locekļu mandāts bija izvērtēt pieteikumu, nevis rezultātu. Attiecīgi, ekspertu komisijas darbs ir pabeigts. Jau līdz šim arī pārstāvot ministri SIF padomē, esmu norādījusi, ka nav jāiejaucas mediju neatkarībā un radītajā saturā. Atgādināšu, ka par vārda brīvības robežu sašaurināšanos Latvijā šomēnes trauksmi cēla arī Latvijas radio, kam pievienojās Latvijas televīzija. Vita Anstre, Tivo Žepickis, Latvijas televīzija.